aizvadītā gada aizbildes mērkaķis nododot stafetu ugunīgajam gailim licis zvērēt. Vēzis šogad būs īpašā aizsardzībā un aprūpē. Tāpēc nav ko brīnīties. Gads nesīs daudz jauna, mainīsies gan mūsu paziņloks, gan arī dzīvesveids un dzīves uztvere. Tā kā vēžiem parasti nepieciešams neliels brītiņš apdomāties, var gadīties, ka viens otrs par vēlu sāks trenēt balsi skanīgam bildinājumam vai jāvārda sacīšanai. Lēnīgums šogad nedrīkst būt vēžu sabiedrotais. Jābūt modriem un visa pasaule būs mums pie kājām. Laimīgi jauno gadu!